Tagad domāju, ka būs uz jāņem, tur sieps, kas arī nav
vai nu no austrumiem, vai rietumiem, kaut kādā mērā pārveidojušies, kaut kādu varētu sakrīt, kaimiņu tautām kaut kādu nesakrīt, kaut kas ir tāds, kas varbūt citur nav. Bet, nu, līdz ar to, teiksim, tas kritērijs, ko mēs varam saukt par Latvijas dančiem ir, pierakstīt Latvijā vai pierakstīt no latviešiem kaut kādu citu. Mēs varbūt varam teikt, nu, mēs viņus nosacīt varam saukt par latviešu dančiem. Nu, arī pasākumos mēlēja kaut kāds cits, lai ešu jau Krievu, Ukraiņu, Baltkrievu. Un, nu, mēs faktiski, tie kritērija, kā mēs izvēlējāmies, bija dažādi. Viens bija kaut kāds, teiksim, tāds sentimentālais. Nu, tas, ko mēs atceramies, vai jaunības, kas ir bijis pirmajās Baltikās, nu, tā skaists un... Dažas aizmirstas lietas, dažas neaizmirstas, bet skaistas. Tad bija arī, nu, mums kā kapelē diezgan nozīmīgs bija muzikālais kritērijs. Arī tāds, ko mēs varbūt retāk dejojam un varbūt arī īsāku laiku zinām, bet kurus mums dikti patīk spēlēt un kur arī izklausās savādāk, nu, tāds mēs arī, tas mums šī būtiski, jo tomēr platei ir arī jābūt ne tikai dansojumiem, bet arī klausājumiem. Katrā ziņā, nu, bija tāda, teiksim, ko mēs pat iespēlējam, ko mēs atstājam uz kādām citām platēm, teiksim, vienkopus novada, teiksim, mēs alšmangus, dančus, vairākus, kad septiņas iespēlējām, tad doma, ko kopā ar alšmangus diezmanu kādreiz izdosim, tāpēc te neielikām. Viņi tāpat nesalīdz divās platēs un izdod trīs kāršu plati, tas būtu bišķi patrāk. Un, nu jā, un tad arī, kad rakstījāmies, mēs sapratām, ka vienā platē nu galīgi nekārtīgi nevar ietilgt. Nesanāks, nu tad jāmēģina uz divu platēm. Tā arī sanāks. Praktiski divas platas ir praktiski pilnas, nu varbūt kā viena dāca vai nu iespējas. Arī, kā tas varētu dejoties? Nu, teiksim, ja ir kaut kāda darbība uz vairākiem mantiņiem, vairāk gājiem, tad skaidrs, ka mēs rakstījām. Tā, lai es zanāku, tas ir pantiņu skaits, lai var dejot. Nu, ir tā, kas ir tikai uz divu minūtēm, bet ir arī tā, kas ir uz četrām, uz piecām. Nu, tā, ka var ritīgi notikties. Tad tomēr pamat uzdevums šīm platēm ir taisni dansošanas pavadījums muzikantu romasatības gadu. Mūsu uzdevums būs izdējot šos dančus. Nu, es ceru, ka mēs uzturēsim. Tas diezgan... Programma diezgan liela, bet danči ir 33. Tā, kas mums te ir? Tiešām kaut kāpēc mums gada, kad mēs sākām. Nu, jā. Ļoti liels prieks izvēlējās tieši Esperanto valodu. Esperanto valodai ir daudz kopīga ar dēļu. Jo tā arī dēļu varētu nosaukt par starptautisku valodu, kurā viss saprotas bez problēmām. Nu, es šajā gadījumā domāju salīdzināt valodu, kur cilvēks mācās kā dzimto valodu, un kā Esperanto, kurš iemācās, kurā viņa Esperanto valodā runājuši, un nav nekāds ar šiem pārākiem salīdzināt ar cilvēku, kurš runās kā dzimto. Nu, tātad pirms gada Anses zvanīja un piedāvāja piedalīties šajā projektā. Tūkoja 5 cilvēki, tātad mēs sanācām kopā un izveidojām darbu grupu. Ieradās tāpēc, ka bija ļoti aizņemti, bet piektais, es domāju, ir kopā ar mums, jo diemžēl viņš ir pamats šo pasauli, bet es domāju, ka viņš no augšas noskatās. Tas ir ārstīgs mediņš, starp citu Jēkabu mediņu mācu. Nu, tātad mēs diezgan grūti bija sakatūkot, jo valoda arī tāda neparasta nedaudz, un arī daudz tādu vārdu, kuri mēs ikdienā nelietojam, bet nu tikām galā. Nu, galvenais paldies, jums vienolēja tā mani, kur pēdējo laikā jūs kontaktējās, kur arī to visu tā pieslīd. Sapratīs visā pasaulē, jo ne jau visi saprotāmi valoda, un arī varbūt negrib saprast, ir arī liels tauks. Nu, tā kā domāju, ka pateicoties Esperanto.
negribas. Bet, nu, gan jau. Laiks rādīs. Es vēl varu piebilst par to restorantu izvēlu, kāpēc tā. Jo mēs tā sanācām uz priedām. Nu, droši vien tikai latviski nu, tas būtu tā. Nu vajag vēl kādā valodā, lai arī cik ļaudis, sveši ļaudis saprotu. Tad nu, taisīt latviski un angliski. Nu, kaut kā roka neceļās vairot resursus angļu valodā. Viņi ir tik daudz, viņi ir tik uzmācīgi. Viņi vairojas ar tādu sparu, ka viņš, mēs domājam, nu varbūt paņemt kādu vienu citu dzīvo valodu. Nu, uztaisīt latviski, vāciski, latviski, franciski, vāciski. Bet atkal latviski un krieviski. Dabiski izsēlēs, tā. Nu, lūk, bet atkal, kāpēc to vienu, kāpēc to citu? Nu, kaut kā, nu, tā ir vienā tāda liela fora, kāpēc tieši šo? Taisīt vairākās apjoms par lielu sanāk. Nu, pat trijās valodās, kurš vien restorānu, to varētu būt tas kaut kāds kompromis, uz kuru varētu iziet. Tiešām restorānu, viņi jau saprot. Viņi jau var saprast arī, teiksim, tādu, kas viņi nav mācījuši. Romāņu valodas zinātāji jau daudz maz var izburtot, jā, un arī citu, ja grib, tad var. Es domāju, ka jā. Ar tā domu viņi arī radītu, lai, teiksim, vismaz indoeiropiešu valodu runātāji spētu kaut kā spētu viņu saprast pietiekami ātri un vienu. Saviesīgās darbs. Mēs pamatām sāksim līdzēsies uz spēlēšanu. Cienāties, ir vēl tevis. Un arī sāksies pirmais dāns. Kas, nu jā. Jāpārstiem. Nācās koncentrēt, ka diezgan daudz, kas iedējos. Iedējos ne tā, kā ir pierakstīts. Nav brīnums, jo viss pārveidojas laikā ietājās, bet nu, ir daņš, kas mums tik nejot tā kā pierakstīt. Tāpēc mēs, nu, pirmais daņas vispār sakrīt, bet nu, mēs arī, ja būs tāda variāta, kas nesakrīt, tad mēs par viņam.
vienādi ieki sada variet. Mugurnājums no Alšmanis, bet, teiksim, ir tā, ka piepilījās Alšmanis un Gudenieku pagas piedzīvotāji, uzfilmētā Mugurdanču otrajā daļā partneri sadevās rokas dejo, teiksim. Thank you.
kaut kā pāri uz priekšu, pretī saulē, liekot uz puiša labā pleca. Tad ne šādi, bet šādi. Ja? Un tas ir, tā ir tā idejot arī griešanās elkoņos un galvos. Tātad orģinālajā pierakstā nebija šāda variācija, bija tikai apaļa polka šādās atpakaļās. Thank you.
līnija. Puiši samainās meitām un vecām. Bet tev vajag kā pasāk?
par to arī Dievs. Apgriežas ap sevi riņķī tāpat kā meita, tikai pa kreisi. Bet, nu, varam padojot tā, varam tā.
dabiskām lietām tik galā. Interesanti ir tas, ka pēc oriģinālā apraksta to vēl tikai trīs pāri. Un dejas otro daļu muzikanti spēlēt arī cik ilgi vien vēlas. Sastājamies tātad kolonnā, viens gals uz vienu pusi skatās, otrs uz otru.
patīk, jā, dāvs noteikti. Vadītājs iemācīts, ko viņai atcerās no vecvecākiem zantēm. Tātad ak žīts! Thank you.
paudzes vēlāk ir izbūrši tavs mēs. Nu tā, 50 gadī cilvēki dejo danci, nu viņi atcerās. Un tad mēs to arī noskatījām. Thank you.
skatu droši vien pārāks.
Bet. Jā, četri. Nu jā, principā četri. Vēl divas liek. Vēl divas. Tas ir pareizi. Nu, šobrīd mēs tavam dzirdamies. Bet ja jau šeit jau, mēs tā esam. Mēs uzliek visu, un tad otrs rokas visu liek šā. Tagad ir pītamiņas. Ja mēs šīs rokas uzliekam, tad ir dzirdamiņas. Jā, vēl jau ir pītamiņas. Dejas otrajā darbā.
pašas soļus, ko mēs pirmajā daļā iesākot iet virzienā pa kreisi un atrastamies skatu pret meiti. Meitas saka, ko puisi. Viens. Kā, Meita sako puisi pirmajās divās nākās. Ar diviem valšu soļiem iepriežoties vienu reizi pa labi zem puišu sadotās rokas. Un nākamajās divās nākās, ejot tāpat kā puisis vienu vilcienu soli, vienu sānu soli pa labi, atrastamās ar skatu pretni puisi. 1, 2, 3. Tu parādi izdarīt. Jā, bet tev jāgriežās divus soļus. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nu jā. Bet divas takts, kur mēs vienas vienā. Jā. 1, 2, 3. Trešajā daļā partneri sadod rokas trūkstiskajā satvērienā. Meitai sako. Labo kāju! Bet puisim ar kreiso abi iet divu gājienu soļus uz priekšu. 1, 2, 3. Tad griežoties vienam pret otru pretējo pusi. Divus gājienu soļus vatpuris iesaktajā virzienā. To pašu atkārto vēlreiz tikai ejot uz pretējo pusi. Tātad pakaļus 1, 2, 3. Visas trešās daļas darbības. Thank you.
Nu, Cīrulītis dejo to oriģinālo, bet es viņu nezinu. Kādu mēs dejosim šo? Es domāju, tas ir iedējos.
rokas soļiem, meiti griežas, un otrajā daļā ir apaļā plauka, šitādā satvērētā, meiti skolu. Tas ir skatuviskais, tas ir koreogrāfijas. Thank you.
Kas to lipu kustināja? Pasakiet man. Es to lipu teikšu. Kas maskaši, kas spēl mani? Krīšu maize, rudzu maize. Viņš esmu. Baterijas ir tikai...